Saeimas atbildīgās komisijas deputātu vairākumu šodien atbalstīja iekšlietu ministra iesniegtos grozījumus imigrācijas likumā, kas attiecinām uz Krievijas federācijas pilsoņu pastāvīgo uzturēšanās atļauju derīguma termiņu. Tas nozīmē, ka cilvēkiem, kuri līdz šim pieteikušies valsts valodas prasmes pārbaudei, būtu iespēja eksāmenu kārtot atkārtoti, ja ar pirmo reizi tas neizdotos. Un tiks arī pagarināts termiņš, kādā pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē jāizskata katra cilvēka uzturēšanās atļaujas pagarināšanas pieteikums. Vēl par to jānobalso Saeimai un stāst Vitāna Strate. Valsts valodas prasmes pārbauda līdz septembrim obligāti jānokārto vairāk nekā 17 tūkstošiem Krievijas federācijas pilsoņu. Izglītības un zinātnes ministrijā informē, ka pārbaudē pieteikušies 18 tūkstoši, tātad mazāk nekā puse. Un tas, es domāju, pat ir pozitīvi. Varbūt tiešām lielākā daļa no viņiem apzinās, ka viņiem turpmākā nākotne saistās ar Krievijas federāciju. Un tad ir jādomā, kā mēs no Latvijas puses varam šo visu procesu pozitīvā ziņā veicināt. Iekšlietu ministrija rosinājusi šiem cilvēkiem, kas izrādījuši vēlmi iegūt valodas prasmes apliecību, ļaut eksāmenu kārtot atkārtoti līdz pat novembra beigām, ja ar pirmo reizi tas neizdotos. Attiecīgi tikmēr saglabājot uzturēšanās atļauju un pagarinot dokumentu iesniegšanu līdz pat gada beigām. Aptuveni 9000 cilvēku valodas pārbaudē nav pieteikušies un viņiem jārēķinās, ka pastāvīgās uzturēšanās atļaujas termiņš līdz ar to beigsies 1. Septembrī. 94% no mērķu grupas ir cilvēki 60+. Tas ir cilvēki, kuri novājināti ar vecumu un ļoti rētām un smagām slimībām. Jums ir tiesības noteikt laiku un vietu, bet jums nav tiesību ierobežot pieteikšanos valsts valodas eksāmenu. Tas ir manas brīvas tiesības un jebkura cilvēka tiesības, kurš atrodas Latvijā, respektē to un grib saņemt attiecīgu dokumentu. Izglītības un zinātnes ministrijā skaidro, ka Krievijas pilsoņiem bija organizēta pašiem sava pieteikšanās un pat eksāmenu datumi, lai viņi tos varētu paspēt nokārtot. Nav tāda brīža, kas tiek ierobežots. Taču garantēt šobrīd vispārējā kārtībā, kas notiks 2 mēnešu laikā, ņemot vairāk plūsmu un kapacitāti, mēs nevaram. Bet, ja kāds atnāk, mēs viņu, protams, ka projām nedzinām. Jo vispārējā kārtībā kopā ar Ukraiņu visiem citiem to ir iespēja darīt. Tāpat iekšlietu ministrijas Saeimas deputātiem lūdza pagarināt uzturēšanās atļauju izskatīšanas laiku līdz 1 gadam, rēķinoties ar lielo pieteikumu apjomu. Tas 1 gads izskatīšanai nav vienkārši tāpēc, ka mēs gribam garīgs un kavēt laiku, bet lai ekonomētu resursus. Mums vēl ir jāpārbauda, vai tiešām ir visi dokumenti, skaitā valoda. Tās personas, kuras nav izrādījušas vēlmi saņemt šo Eiropas Savienības pastāvīgās uzturēšanās atļauju, tāpēc šīs personas, nu, acīm redzot, rēķinās ar to, ka viņas nododās prom, kā jau arī šeit tika minēts. Pārsteidzamību. Grozījumus atbalstīja deputātu vairākums, tos tālāk virzot uz Saeimas sēdes steidzamības kārtā. Vitāns Stratēns Kupčs, Latvijas televīzija.